Valstī aktualizējies jautājums par mazo skolu attīstību un iespējām pastāvēt. Tāpēc Virbu pamatskola izlēmusi jau tagad nospraust nākotnes mērķus, lai vienā dienā pēkšņi nebūtu jātopas pie sasistas silas. Jau vairākkārt izskanējis viedoklis, ka mazajām skolām ir jābūt arī multifunkcionāliem centriem, kur dažādas aktivitātes piedāvātu ne tikai skolniekiem, bet arī apkārtējiem iedzīvotājiem. Virbu skola šajā gadījumā ir labais piemērs. Tajā vairākas reizes nedēļā vietējie var sportot. Tomēr, meklējot vēl citus pielietojumus, aptuveni 4000 kvadrātmetru lielajai ēkai vakar skolā pulcējās vairākas darba grupas. Esam ieinteresēti, lai tie resursi, kas mums ir šobrīd, tiktu izmantoti daudz vairāk. Nevis tikai, lai tie būtu pieejami pirmsskolas vecuma bērniņiem un skolniekiem, bet arī pieaugušajiem, kas šeit dzīvo. Un tie ir ļoti dažādi gan sociālā ziņā, gan izglītības ziņā. Un tā, lai šos resursus varētu izmantot pagasti iedzīvotāji. Diskusiju dalībnieki dalījās trīs darba grupās ar dažādiem uzdevumiem. Skolu, izvērtējot kā vietu, kur attīstīt mūža izglītību un sociālo atbalstu, otrkārt kā bāzi jaunām iespējām un atbalsta vietu jauniešiem, treškārt izvērtēt pirmskolas un pamatskolas iespēju attīstīties un uzlabot piedāvājumu. Tā apkopojot katras grupas viedokļus, kopsavilkumu prezentēja to pārstāvji. Mūsu darba grupā mēs runājam par to, ka varētu būt iedzīvotāji, pamatskola varētu būt iedzīvotāji vakar nodarbību vieta. Dārzkopība, veselība un citi jautājumi. Nepieciešamais tam ir koordinācija, jo ir cilvēki, kas to varētu pasniegt, un ir cilvēki, kas to gribētu mācīties, bet viņi būtu jāsavēt kopā. Ir bāze profesija apguvei un iemaņa atjaunošanai. Ir vai darbinieku apmācībai vietējiem uzņēmējiem vai attālinātās apmācības iespējām. Šeit atkal ir nepieciešama koordinācija, tas finansējums apmācītājiem un sadarbība ar Nodarbinātības valsts aģentūru. Domājot par skolas attīstību, nemazāk svarīgi pilnveidot mācību vidi pašiem skolēniem. Tā pārmaiņas vecāki vēlētos redzēt pirmskolas izglītības ieguvē. Ka mēs 5-6-gadīgo grupu tomēr cenšamies iespēju robežās dalīt, aicināt pašvaldību piešķirt papildus finansējumu, jo telpas ir, mēs zinām, ka telpas ir. Lai 5-6-gadīgos varētu tomēr mācīt katru atsevišķi, katru grupiņu. Patreiz, piemēram, ir kritisks stāvoklis, jo grupā ir 30 bērni, kas tā kā ir tomēr par daudz. Tāpat ierosināts izskatīt iespēju ieviest pagarināto dienas grupu 5. Līdz 9. Klasei. Tikmēr 3. Grupa, balstoties uz laikapstākļiem, kā pirmo savā plānā ierakstījuši, nepieciešams izveidot slidotavu. Šī nav vienīgā ziema, ziemas sekos vēl. Tā kā, jūs saprotiet, tas ir ilgtermiņa projekts priekš Virbiņa. Principā jā. Tā, atbrauc speciālists klāt, un mums ir tas teikums, ka skolē vajadzētu tā kā apzināt šīs interešu jomas un šīs iespēju jomas, kur darboties. Vairākas nākotnes ieceres grupām bija ļoti līdzīgas. Tā viena no tām – skolas plašo teritoriju piedāvāt vasaras nometņu rīkošanai. Tiesa gan, tad nepieciešams meklēt risinājumu dušu labiekārtošanai. Situācija skolā šobrīd ir sekojoša. Reāli ir dušas, bet tām vajadzētu remonts. Vēl bez tam, uz šobrīd diezgan bēdīgā stāvoklī ir vispār šie sanitārie mezgli. Un šeit varētu jau ļoti kompleks risināt, kad, teiksim, remontējot tualets, piemēram, 3. Vai 2. Stāvā, ar tādu domu jau, ka vasarā tur varētu būt nometni, teiksim, mācību telpas tikt par mācību, teiksim, par guļam istabiņām pārveidotas, tad uzreiz varētu jau remonta laikā jau uzreiz to dušu iebūvēt, lai arī tas dot uzreiz iespēju. Diskusiju noslēgumā katrs klātesošais varēja atzīmēt tās idejas, kuras būtu reāli un arī liederīgi īstenot. To skaitā mūža izglītības un interešu izglītības jautājums, kā arī nometņu organizēšana. Ja daļa no ieceriem ir skolas kompetencē, tad par izglītību atbildīgās amatpersonas aicināja iesaistīties arī vietējos iedzīvotājus, attīstot sabiedrisko kustību. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.